Paldies, Mita kungs, par jūsu uzrunu. Ik gadu es ar lielu interesi sekoju, ko tiesnesis būs izlēmis, kā prezentēt kā aktualitātes no visas tiesas kopumā. Un arī, protams, nav pārsteigums, ka šogad liels akcents ir likts uz tieši pandēmijas jautājumiem un arī kāds ir ietekmējis tiesas saturisko darbu. Interesants ir jautājums, protams, vai mēs redzēsim, kā šis, vai šīs tiesas kopējās aktualitātes sasaucas ar Latvijas lietām. Un, lai to izvērtētu, būs noderīga mana uzruna šajā konferencē, kas apskatīs savukārt tiesas aktualitātes Latvijas lietā šī gada laikā. Un tad attiecīgi diskusijas laikā arī skatītāji un klausītāji ir aicināti tad uzdot jautājumus vai izteikt viedokli par to, kā tad izskatās Latvijas situācija un Latvijas lietas salīdzinājumā ar šīm kopējām tiesas aktualitātēm. Tad tālāk nekavējoties, es gribētu prezentēt nelielus faktus un skaitļus, kā ierasts, lai būtu vieglāk izsakot, kas tad ir noticis tiesā attiecībā uz Latviju. Tātad šogad, šī gada laikā ir pieņemta 8 spriedumi. Kad es saku gada laikā, tas principā ir šobrīd 2020. Gads. Tas ir laika periods arī no kopš mūsu iepriekšējās konferences pagājušā gada beigās. Ir pieņemti 9 atsevišķi lēmumi un ir atrasti 7 pārkāpumi un 2 gadījumos pārkāpumi nav atrasti. Tā neizskatās varbūt ļoti laba statistika, un, protams, mēs ieskatīsimies vairāk, kas tad ir īsti noticis un kāpēc tā. Lai varbūt arī nedaudz komentētu, ko šie 8 spriedumi nozīmē, es esmu apkopojusi nelielu statistiku par iepriekšējiem gadiem, kur mēs varam redzēt, ka pagājušajā gadā aktivitāte ir bijusi mazliet mazāka, tāpat arī 18. Gadā. Savukārt 16. Un 17. Gadā ir bijusi augsta aktivitāte, un tad šī gada 8 spriedumi, varētu teikt, ir tāds kā zelta vidusceļš, ko tiesas aktivitātē. Lai atgādinātu arī to, ka spriedumi nav vienīgā nolēmuma forma, tiesa izdod arī dažādas lēmumus, arī lēmumos reizēm ir dažādas interesantas nacionālā līmenī noderīgas atziņas. Ļoti īss pārskats. Tiesa ir šogad nepieņēmusi lietas uz diezgan dažādiem pamatiem. Vispopulārākie ir pirmie 3, kur lietā nav bijusi ratione materia jurisdikcija. Tas nozīmē, ka sūdzības apjoms neietilpst attiecīgā panta tvērumā, ir bijusi acīm redzami nepamatota prasība, kur vainu problēma nav sasniegusi noteikto smaguma pakāpi vai arī iesniedzējs nav pierādījis, ka ir cietis no kaut kāda pārkāpuma. Un arī ļoti populārs pamats ir nacionālo tiesību aizsardzības līdzekļu neizsmelšana pirms vēršanās Eiropas vājtiesības tiesā. Un tāpat arī ir tikušas lietas izslēgtas no saraksta. Šogad tā ir bijis valdības 11. Deklarācija atzīstot pārkāpumu un piedāvājot kompensāciju. Un tāpat arī ir noticis, ka iesniedzējs vairs neatbild uz tiesas komunikāciju. Interesants lēmums, ko es vēlētos šogad uzsvērt, ir Gurauska pret Latviju, kurā tiesa pasludināja, ka vēršanās satversmes 92. Panta kārtībā vispārējās jurisdikcijas tiesā ar prasību par atlīdzinājumu pārmērīgi gara civilu procesa gadījumā ir efektīvs vietējais aizsardzības līdzeklis. Iepriekš tiesa arī ir skatījusi šādu argumentu no valdības puses un ir pateikusi, ka tas ir
teorētiski iespējams efektīvs līdzeklis, bet ka nav pierādīts, vai tas darbojas praksē. Un tad šobrīd tiesa secināja, balsoties uz valdības iesniegtajiem argumentiem un pamatojumiem, ka nacionālā prakse ir attīstīsies, nacionālā tiesu prakse ir attīstīsies līdz tādai stadijai, ka varētu teikt no 2016. Gada, šis ir uzskatāms arī par efektīvu tiesību aizsardzības līdzekli praksē. Tātad šis varētu būt ļoti noderīgs nacionālā līmenī, lai saprastu, kad ir izsmelti efektīvi vietējie līdzekļi garos civil procesos pirms vēršanās Eiropas cilvēktiesību tiesā. Tālāk pievērsīsimies jau pantiem pēc būtības. Šogad pēc būtības ir izskatīti 4 panti. Kā jūs redzat, 5. pants – brīvība un drošība, 6. pants – taisnīga tiesa, 8. privātās dzīves aizsardzība un 1. protokola 1. pants – īpašuma tiesība aizsardzība. Diemžēl pārkāpumi ir atrasti attiecībā uz visiem pantiem, un pārkāpumi nav atrasti attiecībā uz atsevišķām 6. Panta taisnīgas tiesas lietām. Kas tad mums ir nogājis greizi, kāpēc tik daudz pārkāpumi? Turpināsim apskatīt specifiskas lietas. Tātad attiecībā uz taisnīgu tiesu šogad mums ir iesniegtas 4 sūdzības un ir atrasti 2 pārkāpumi. Šeit ir jāpiezīmē, ka tiesas statistikā kopumā 6. Pants ir viss pārkāptākais pants. Aptuveni 38% no pārkāpumiem ir konstatēti tieši saistībā ar taisnīgu tiesu. 2019. Gadā šī statistika, tie aptuvenie 38% ir līdzīgi, un par 2020. Gadu mēs vēl pašlaik nezinām. Latvijai šajā jautājumā nav, kā jau jūs redzat, veicies ļoti labi zināmā mums jautājumā, un tā ir izskatīšana saprātīgā termiņā, lietas izskatīšana tiesā saprātīgā termiņā. Šeit ir 2 lietas. Pirmajā lietā Klopcovs pret Latviju. Jūs redzat, ka ir pārmērīgi garš administratīvais process, kas ir vilcies ilgākā 7 gadus, un šeit tiesa konstatēja, ka lieta ir bijusi visnotaļ vienkārša, un iesniedzējs pats nav vainojams, līdz ar to ir konstatēts pārkāpums. Savukārt lietās Laģevskis pret Latviju arī ir bijis vairākā 7 gadus garš, bet civil process. Šeit gan tiesa konstatēja, ka lieta ir sarežģīta, un tā skar svarīgas intereses. Sarežģīta tā bija, jo tā ietvēra dažādus etapus, laulības šķiršanu, aizbildniecības nodibināšanu, un tā skāra ģimenes intereses un attiecības ar bērniem. Līdz ar to tiesa noteica, ka valstī šādos gadījumos jāīsteno īpaša rūpība efektivitātes nodrošināšanā. Tiesa gan atzina, ka iesniedzējs pats arī ir novilcinājis laiku, taču īpaši jāuzsver, ka tiesai nepatika rīcība tieši apelācijas instancē augstākajā tiesā. Tiesa nevarēja atrast pamatojumu, kāpēc augstākās tiesas civilietu departaments ierosinājis lietu tikai gadu vēlāk pēc tās saņemšanas no pirmās instances tiesas. Un tad pirmo sēdi arī noturējuši vēl tikai gadu vēlāk. Savukārt kasācijas instancē tas paņēma 11 mēnešus, lai atteiktu ierosināt kasācijas procesu. Šeit man ir jāatgādina, ka tiesa jau iepriekš ir kritizējusi garus bezdarbības posmus nacionālajās tiesās. Šeit ir jāatgādina lieta Čuško pret Latviju 2017. Gadā, kur bezdarbības posmi tika konstatēti vispār parastajās tiesu pirmajās instancēs. Savukārt lietā Ļutova pret Latviju 2017. Gadā tieši apelācijas un kasācijas instancē tika kritizēti gari bezdarbības periodi. Tagad mēs varam redzēt, ka šī mums vēl joprojām ir pastāvoša problēma, diemžēl tieši tāpat kā daudzās citās Eiropas padomes valstīs. Lai mazliet uzmodrinātu atmosfēru,
Pozitīvi ir tas, ka sastā panta pārkāpums nav konstatēts attiecībā uz citām lietām, kur tiesa noteica, ka kopējais taisnīgums ir nodrošināts. Tātad lietā Zirnīte pret Latviju netika konstatēts pārkāpums, kur iesniedzēji sūdzējās, ka netika paprasīta liecība no liecinieces apelācijas instancē. Un iesniedzēji uzskatīja, ka šī ir ļoti svarīga galvenā lieciniece lietā, bet tiesa konstatēja, ka apelācijas procesā tika nodrošināti dažādi svarīgi aspekti, proti šī lieta tika izskatīta ļoti konkrētā aspektā, kur šī konkrētā liecība nebija tik nozīmīga, tika ņemti vērā arī citi pierādījumi, un aizstāvība nebija pietiekami pamatojusi, kāpēc šī liecība būtu tik svarīga. Un līdz ar to tika nodrošināts kopējais taisnīgums. Ļoti līdzīgi arī tika lemts lietā Zelčs pret Latviju, kur arī iesniedzējs sūdzēs, ka viņam nebija iespēja apelācijas instancē uzdot jautājumus lieciniekiem vēlreiz, un arī šeit tiesa konstatēja, ka taisnīgums ir nodrošināts, jo iesniedzējiem ir bijis iespējams uzdot jautājumus iepriekš, ir tik ņemt vērā arī citi pierādījumi, un tiesa ir izvērtējusi, vai ir šīs liecības bijušas ticamas. Tātad šajos gadījumos tas ir pozitīvi, ka Nacionālās tiesas ir spējīgas izvērtēt un nodrošināt procesuālās garantijas. Lietu Zelčs pret Latviju es gribētu uzsvērt arī kontekstā par brīvību un drošību. Šis pants arī tika lietā izvērtēts un tika konstatēts pārkāpums. Tiesā lietā notika administratīvā aizturēšana avārijas gadījumā un iesniedzējs tika aizturēts policijas mašīnā notikuma vietā uz mazākā 2 stundām, lai sastādītu administratīvā pārkāpuma protokolus. Un iesniedzējs sūdzējās, ka šādai aizturēšanai nav bijis likumiska pamata, jo administratīvā pārkāpuma kodeksā bija noteikti specifiski pamati, kad šādu aizturēšanu var īstenot, un saskaņā ar iesniedzēju neviens no šiem pamatiem lietā netika uzrādīts. Pievēršoties analīzei, vai noticis 5. Panta pārkāpums, tiesa ķērās pie izvērtēšanas, vai šāda aizturēšana notikusi saskaņā ar likumu. Turklāt, uzsvarot, ne tikai jāvērtē likuma esamība, bet arī tā kvalitāte, vai aizturēšanas pamati ir skaidri nodefinēti un vai piemērošana ir paredzama. Tiesa secināja, ka attiecīgās administratīvā pārkāpuma kodeksa pants šādam kvalitātes standartam neatbilst. Proti likums paredzēja, ka aizturēšana var veikt gadījumos, ja pārkāpumu protokolu nevar sastādīt uz vietas, taču tiesas prāt likums nepaskaidro, ka šādā situācijā iesniedzēju indivīdu varētu aizturēt uz vietas. Tiesa skaidro, tā kā Nacionālās tiesas nepaskaidroja, kāpēc šādu administratīvās aizturēšanas pamatu varēja piemērot iesniedzēju situācijā, tad tiesa secināja, ka arī indivīds šis iesniedzējs nevarēja paredzēt, ka viņu aizturēs. Tiesa arī noteica, ka Nacionālās tiesas izvērtējot šo lietu, kā arī valsts pārstāvis prezentējot lietu, piedāvāja dažādus pamatus šai aizturēšanai, līdz ar to tiesai radās pārliecība, ka likums tomēr nav skaidrs, jo redz arī šīs institūcijas nav varbūt līdz galam sapratušas tiesisko pamatu. Lasot šīs lietas faktus, man šķita, šī atkal būs 5. Panta lieta, kur man būs jāizsaka kritika par piemērošanas jautājumu. Proti, kā policijas darbinieki ir izpratuši savus pienākumus cilvēktiesību gaismā. Proti, vai aizturēšana nav notikusi patvaļīgi,
tā teikt, ar pārāk vieglu roku. Liels bija mans pārsteigums, ka tiesa ķērās tieši pie likuma kritizēšanas un saskatīja likuma neskaidrību. Pat pēc tiesas skaidrojuma es minstinos tam līdz galam piekrist. Manuprāt, atslēgas vārds šajā lietā būtu aizturēšana, nevis vieta, kur tā notiek. Šeit vispirms, manuprāt, būtu jāuzdod jautājums, vai bija nepieciešams personu aizturēt, un ja atbildu šo jautājumu ir jā, tad sekundāri ir jāuzdod jautājums par aizturēšanas vietu. Šajā gadījumā, kā var redzēt no lietas faktiem, aizturēšana ir notikusi uz vietas, tas ir bijis policijas mašīnā. Protams, var domāt, ka šī policijas mašīna varbūt atradās 3 metrus no tiešā notikuma vietas, bet ir saprotams, protams, ka vai nu grāvī vai kur citur neviens protokolu nesastāda. Līdz ar to tas ir normāli, varbūt aiziet līdz policijas mašīnā, lai sastādītu protokolu. Un šajā gadījumā tomēr būtu jājautā, vai šie papildus piespiedu elementi, kas tika piemēroti iesniedzējam, ka viņš tika iespiests policijas mašīnā, viņam bez, tieksim, sekām nebija iespējams šo mašīnu atstāt, un līdz ar to to var uzskatīt par aizturēšanu, neskatoties uz to, ka tas nav noticis iecirknī 200 metrus tālāk. Līdz ar to, pat ja likums nav kristāli dzidrs, tad ir jājautā, vai tomēr primāri šeit nav piemērošanas jautājuma problēma. Jaunajā administratīvās atbildības likumā 71. Pantā par aizturēšanu šī kritizētā daļa, un es citēju, lai sastādītu protokolu par administratīvo pārkāpumu, ja to nevar izdarīt uz vietas, nav iekļauta, taču arī precīzas aizturēšanas vietas nav uzskaitītas. Tāpēc šajā gadījumā atliek vien gaidīt un cerēt, ka nākotnē šim administratīvās atbildības likumam pašam klāsies labāk un arī piemērotājiem izdosies to piemērot saskaņā ar cilvēktiesību standartiem. Turpinot ar citām tiesībām un to apskatu, šogad ir jāsaka, ka tiešām ir 8. Panta privātās dzīves aizsardzības gads. Šogad Latvijai šajā pantā ir veseli 3 spriedumi un 2 ļoti interesanti, kur ir bijis jālīdzsvaro privātās dzīves aizsardzība pret konvencijas 10. Panta izteiksmes brīvības aizsardzību. Visos 8. Panta gadījumos ir atrasti pārkāpumi. Ņemot vērā to, ka mums ir ierobežots laiks šai konferencei, mēs neapskatīsim detalizēt visas lietas, bet mans ierosinājums ir apskatīt detalizētāk, pievērsties tieši šim jautājumiem, kur tika līdzsvarota privātā dzīve ar izteiksmes brīvību, un par pamatu lietu šajā jautājumā es vēlētos ņemt Rodina pret Latviju. Lieta Dupata pret Latviju ir jauna, tā iznāca tikai pagājušo nedēļu, bet es, protams, arī atsaukšos un pieminēšu elementus, kas tika izrunāti šajā lietā. Arī šīs lietas ir interesantas, un es akcentēšu, runājot par tām, kā mēs varam ienest un kā ir redzama tēma, tiesu dialogs, kas ir šīs konferences tēma, šo lietu kontekstā. Tātad, lietā Rodina pret Latviju iesniedzēja sūdzējās par tās privātās dzīves aizskārumu. Šajā lietā tika publicēta ģimenes konflikta situācija laikrakstā Čas un vēlāk tika veidots TV sižets, kas tika pārraidīts populārajā TV3 raidījumā Bez tabū. Šajā vispirms publikācijā rakstā iesniedzēji varēja atpazīt pēc dažādas informācijas, kas tika pasniegta no radinieku puses. Tur bija arī fotogrāfija, kurā iesniedzēji bija redzama
Un šajā rakstā iesniedzēja tika raksturot ļoti negatīvā gaismā. Tādēļ tā cēla prasību Nacionālajā tiesā pret šo laikrakstu izdevēju un saviem radiniekiem par goda un cieņas aizskarošu ziņu atsaukšanu, ko tiesa pirmajā instancē daļēji apmierināja, bet apelācijas instancēs sūdzības tika noraidītas. Tāpat par TV3 ziņu sižetu iesniedzēji sūdzējās Nacionālajās tiesās arī pret žurnālistiem un TV3 un prasīja ziņu atsaukšanu, kur viņas lieta tika noraidīta visās instancēs. Tātad viņa vērsās Eiropas cilvēktiesību tiesā, sakot, ka Nacionālās tiesas nenodrošināja efektīvu viņas privātās dzīves aizsardzību, līdzsvarojot tās ar otru pušu izteiksmes brīvības aizsardzību. Eiropas cilvēktiesību tiesa vērtēja, kā jau mēs labi zinām, šos slavenos līdzsvara kritērijus, un tie ir sekojoši. Vai šāda publikācija iegulda sabiedrībā nozīmīgā diskusijā, cik atpazīstama publiski ir persona, vai kāds ir publikācijas saturs, forma un sekas, un ja nepieciešams, tiek vērtēt arī apstākļi, kādos ir iegūta informācija un šajā gadījumā arī fotogrāfija. Tiesa konstatēja, ka no Nacionālās tiesas argumentācijas var saprast, ka iesniedzēja tika uzskatīta par privātu personu, līdz ar to tā ir augsts aizsardzības līmenis. Mēdīju raksts nevar tikt uzskatīts par analītisku žurnālistiku un iesniedzēja arī tiek pasniegt ļoti negatīvā gaismā. Līdz ar to ir notikusi liela iejaukšanās un šī konkrētā problēma netika parādīts, kā šī konkrētā problēma atspoguļo plašāks sociāls problēmas sabiedrībā. Līdz ar to arī netika parādīts, kā tas iegulda kopējā debatē. Tāpēc tiesas galvenā kritika tika vērsta tieši uz Nacionālo tiesu pieeju izvērtēšanai. Proti, Nacionālās tiesas ņēma un vērtēja katru apstrīdēto izteikumu atsevišķi, kā viedokli vai kā faktu. Un nonākot pie secinājuma, ka tas ir vainu viedoklis vai patiesas fakts, tās neatrada pārkāpumu. Savukārt, Eiropas cilvēktiesība tiesa kritizēja, ka Nacionālās tiesas nav vērtējušas kontekstu, kādā raksts ir pasniegts. Un šeit vienīgā uzslava tika izteikta pirmās instances tiesā pirmajā procesā, kur tieši arī šādu kontekstu vērtēja. Eiropas cilvēktiesību tiesa noteica, ka konteksts šādā lietā, kā šī, ir ārkārtīgi svarīgs. Un kāpēc tā? Tiesa atspoguļoja, ka iesniedzēji nav meklējuši šo publicitāti, savukārt tās radinieki ļoti aktīvi ir tiekušies pie šīs publicitātes iesniedzēji tieši pretēji, ir iebildus pret šādu publikāciju. Otrakārt, tiesa izvērtēja, ka arī ir apšaubāms, vai žurnālisti ir rīkojušies labā ticībā un saskaņā ar atbildīgas žurnālistikas principiem. Kā piemērs tam būtu jāmin, ka iesniedzēja netika dot iespēja komentēt savu radinieku izteikumus un arī, vai arī netika dots pietiekams laiks, lai sagatavotos šādam komentāram. Kā arī bija paralēli uzsākts process par iesniedzējas mātes rīcības spēju, un tiesa teica, ka jautājumos, kur kaut vai netiešā veidā tiek skarta jautājumi par personas garīgo veselību, gan žurnālistiem gatavojot publikāciju, gan Nacionālām tiesām izvērtējot šādu publikāciju saturu, ir jāņem vērā un jāvērtē šādas situācijas ar īpašu rūpību. Līdz ar to tiesa konstatēja, ka samērīgums šajā lietā izvērtējot intereses nav nodrošināts. Ļoti līdzīga pēc būtības bija arī jaunā lieta Dupat pret Latviju,
kur iesniedzēji sūdzējās par to, ka bez atļaujas presē tika publicētas 9 fotogrāfijas, kā viņa atstāja slimnīcu ar jaundzimušo. Un arī šeit nacionālajos procesos iesniedzējai neveicās, bet Eiropas cilvēktiesību tiesa izvērtējot gan jautājumu par personas statusu, gan arī šī jautājuma publisko raksturu, vai drīzāk tieši pretēji, cik tas ir sensitīvs, nonāca pie secinājuma, ka nacionālās tiesas nav samērīgi līdzsvarojušas iesniedzējas intereses ar vārdu brīvības vai izteiksmes brīvības interesēm. Un komentējot šīs lietas šodienas konferences tēmas tiesa dialogs gaismā, ir interesanti novērot, ka vismaz daļa nacionālo tiesu sastāvu atsaucās uz Eiropas cilvēktiesību tiesas spriedumiem šajās lietās, vērtēja dažādus aspektus, kas skar līdzīgus jautājumus, un mēģināja tos piemērot lietu faktiem. Taču tajā pašā laikā, kā redzams, Eiropas cilvēktiesību tiesa tomēr nonāca pie secinājuma, ka samērīguma izvērtējums izsvēršana nav izdevusies, un to tiesa arī skaidri pasaka Dupatas spriedumā, kur tiesa saka, ka, lai gan nacionālās tiesas veica līdzsvarošanas uzdevumu starp šīm tiesībām, tās tomēr to nav īstenojuši saskaņā ar tiesas judikatūrā nostiprinātajiem principiem. Šajā gadījumā tiesas ir domāts Eiropas cilvēktiesību tiesas. Un šeit ir jāsacina, ka tātad dialogs starp nacionālajām tiesām un Eiropas cilvēktiesību tiesu notiek. Taču var secināt, ka ir arī jāstiprina šī dialoga kvalitāte. Šeit uzdevums, manuprāt, ir abām pusēm. Gan nacionālajām tiesām ir rūpīgi jāizvēlas atbilstoši Eiropas cilvēktiesību prakse šādu lietu vērtēšanā un ļoti rūpīgi jāiedziļinās tiesas noteiktajos principos un izvērtējumos. Taču arī Eiropas cilvēktiesību tiesai ir jāturpina konstanti nodrošināt izsmeļoša argumentācija savos spriedumos, lai palīdzētu nacionālajām tiesām to saprast un efektīvi piemērot. Un tāpat arī būtu jādarbojas un jārūpējas par dažādiem pasākumiem, lai šo dialogu ar, tā teikt, nacionāliem spēlētājiem stiprinātu un veicinātu Eiropas cilvēktiesību tiesas prakses piemērošanu. Šie aspekti ir arī ļoti nozīmīgi Eiropas cilvēktiesību tiesas leģitimitātes stiprināšanā. Ļoti labs piemērs tiesu dialogam ir redzams lietā Markus pret Latviju, kas būs manas prezentācijas noslēdzošā lieta. Šajā lietā pieteicējs sūdzējās par konvencijas pirmā protokola pirmā panta īpašumu tiesību pārkāpumu, jo viņam krimināla lietā, kur tas bija apsūdzēts un notiesāts par kukuļa ņemšanas mēģinājumu, tika kā papildsots cietumsodam, kā obligāts papildsots noteikti īpašumu konfiskācija. Un nacionālo tiesu spriedumu visās trīs instancēs nenoteica, cik lielā mērā manta ir konfiscējama. Rezultātā iesniedzējiem konfiscēja 8 īpašumus. Interesanti tas, ka par šī krimināla likuma panta atbilstības atversmei iesniedzējs iepriekš bija vērsies Nacionālā līmenī satversmes tiesā. Un ir interesanti novērot, ka Eiropas cilvēktiesība tiesa savu spriedumu faktu izklāstā šo satversmes tiesas izvērtējumu nacionālā līmenī ir izvērsusi uz 12 paragrāfiem, kas ir vairāk kā 3 lapas puses, kā arī tā atsaucas uz satversmes tiesas izvērtējumu sava izvērtējuma daļā. Tātad, ko satversmes tiesa tad šajā lietā noteica, kas ir tik svarīgs, lai tiesa to iekļaut tik lielā apjomā savā spriedumā. Satversmes tiesa
noteica, jā, ka šajā gadījumā mantas konfiskācija nav bijis ekspropriācija, bet gan tā tiek uzskatīta par sodu, un lai gan tas ir saskaņā ar tiesisku mērķu aizsardzību, bija jāvērtē šādas iejaukšanās proporcionalitāte. Un satversmes tiesa norādīja uz atšķirīgu nacionālo tiesu praksi mantas konfiskācijas piemērošanā un domstarpībām, cik nacionālajām tiesām ir liela lemšanas brīvība šādu konfiskāciju, šādu sodu piemērot. Un bija novērojams, ka ir nacionālās tiesas, kas uzskata, ka tām nav izvēle un piemēro konfiskāciju visai mantai, un ir tādas tiesas, kas piemēro tikai daļai mantas. Tāpēc, un turpinot, satversmes tiesa arī noteica, ka likumdevēja mērķis nav visticamāk atņemt individam visu mantu, taču likums, kas paredzētu, kādā apjomā tas tiktu izdarāms, tā arī nekad nav ticis pieņemts. Šajā lietā satversmes tiesai nācās izbeigt tiesvedību, jo prasības pārāk šaurā apjoma dēļ tā to nevarēja izvērtēt saskaņā ar satversmi, bet satversmes tiesa vērs likuma devēja uzmanību, ka regulējumā attiecībā uz mantas konfiskāciju ir nopietni trūkumi. Tad arī sekojoša Eiropas cilvēktiesība tiesa atzina, ka nacionālais likums no dienu cieši no šādiem trūkumiem, un atskatoties, ko par to ir teikusi satversmes tiesa, arī Eiropas cilvēktiesība tiesa konstatēja, ka nudien nacionālo tiesu kompetence lemt par šādiem jautājumiem nav skaidra. Un tāpēc arī likums nav paredzams un nav garanta pretiesiskumu un patvaļu. Arī konkrētā soda raksturs, tas, ka tas ir obligāts papildu sods, nedod iesniedzējiem pat iespēju to apstrīdēt, vai šāda piemērošana ir nepieciešama viņa konkrētajā gadījumā. Un arī tiesa konstatēja, ka šajā lietā tiesu procesos tā arī nav notikusi šāda individuāla izvērtēšana. Līdz ar to tika konstatēts pārkāpums. Kas ir interesanti šajā lietā, un varbūt es jau uz to norādīju, atsaukšanās uz Nacionālo konstitucionālo tiesu atziņām nav retums Eiropas cilvēktiesību tiesas praksē. Arī slavenos visiem labi zināmos spriedumos Eiropas cilvēktiesība tiesa ir ņēmusi vērā Nacionālo konstitucionālo tiesu atziņas, un tas ir ietekmējis, vai tiek uzskatīts, ka tas ir ietekmējis, kā ir lēmusi par kādu rīcību izšķīrusies Eiropas cilvēktiesība tiesa. Piemēram, slavenajā lietā Broniauskī pret Poliju, kas ir pirmā pilota lieta cilvēktiesību tiesā, un tā arī bija īpašuma tiesību lieta, tika lēsts, ka Eiropas cilvēktiesību tiesa izšķīrās par pilota procedūras piemērošanu, jo jau nacionālajā līmenī, tā teikt, draudzīgie sabiedrotie augstākā tiesa un konstitucionālā tiesa bija lēmušas par to, ka šajā lietā ir pārkāpums un bija lēmušas par kompensācijas piešķiršanu. Mazliet citādā jautājumā par viendzimumu partnerattiecību regulēšanu, lietā Oliāri un citi pret Itāliju, tiesa vērtējot valdības lemšanas brīvību šajos jautājumos, norādīja, ka arī Nacionālā konstitucionālā tiesa ir lēmusi par labu šāda regulējuma pieņemšanai un pakartīja pirkstu valdības virzienā, ka nepildot Nacionālās konstitucionālās tiesas lēmumus, tā apdraudž šīs tiesas autoritāti. Šāda netieša Eiropas cilvēktiesību tiesas un Nacionālā tiesas sadarbība, jeb dialogs, akcentē divus svarīgus aspektus, ar kuriem tad es arī vēlētos noslēgt savu runu. Pirmkārt, tas ir aspekts, ka
izskatās, un ka Eiropas cilvēktiesība tiesa uztver nacionālās konstitucionālās tiesas kā ļoti nozīmīgus sabiedrotos konvencijas tiesību ieviešanā dalībvalstīs, un tām ir ļoti liela loma subsidiaritātes principa nodrošināšanā. Un šajā lietā, piemēram, tas parādās ļoti praktiskā veidā. Tāpēc arī konstitucionālām tiesām pie šī jautājuma ir apzināti jāpiedomā. Un otrkārt, lai gan Nacionālo konstitucionālo tiesu nolēmumiem nav saistoša precedenta rakstura ne Eiropas cilvēktiesību tiesā, ne citās starptautiskajās tiesās, atsaukšanās uz šo tiesu atziņām un spriedumiem stiprina šo Nacionālo tiesu semantisko autoritāti. Proti, tas nozīmē, ka ap šiem tiesu nolēmumiem veidojas tāds diskurss, no kā citi procesa dalībnieki, teiksim, jau šajos Eiropas cilvēktiesību tiesas procesos, nevar īsti izvairīties, un līdz ar to atziņas, kas ir varbūt izteiktas vienas lietas šaurākos ietvaros, tiek jau pārnestas daudz plašākā kontekstā. Un tādējādi tiek iezīmēta un stiprināta plašāka šo tiesu funkcija, un arī de facto autoritāte. Uz šīs pozitīvās filozofiskās nots es arī gribētu noslēgt savu uzrunu,